Re, viss ēters ir te! Karceri, režīms ar soda punktu sistēmu, uzvedības korekcija ar iebiedēšanu, kā arī tā sauktā ģedovšina. Šādu ainu sociālās korekcijas izglītības iestādē Naukšēni atklāja Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcija un raidījums aizliegtais paņēmiens. Pārbaudē secināts, sociālā korekcija, kas iekļauta iestādes nosaukumā, nenotiek. Iestādē nav psihologa, kā arī faktiski nav atbalsta. Naukšēni piedāvā tikai pamatizglītību, kaut gan daļa bērnu tur dzīvo līdz pilngadības sasniegšanai. Daļa jauniešu atklāja, ka iestādē noteikumus diktē 4 iemītnieku saukt par baķkām, bet iestādes vadība to izlaiks neredzam. Savukārt iestādes sociālā pedagoģa atzīst, jaunieši, kas te dzīvo, nav tikai nepaklausīga pusauģa, daudz ir smagi traumēti. Viņam katram tie sirsniņa lupatās skrandās saplīsusi par kaut ko, ja? Bet viņi šeit ir koncentrēti. Bet es domāju, ka tā jau ir tāda jau arī valstiska problēma. Kas notiek parastās, vispār izglītojušās skolās, mobīņi, pazemošanas, noniecināšanas, ja? Tā jau nav tikai šīs te. Tā mums ir, teiksim tā, daļēji slima sabiedrība.